Šajā meistarklasē es parādīšu, kā izveidot maigu, rudenīgu mini-albumiņu. Iekšā tajā atrodas interesanta pop-up konstrukcija. Šo albumu var izmantot arī kā savveida apsveikuma kartīti un fotogrāfiju vietā izvietot savus novēlējumus. Iekšā ir arī paredzēta kabatiņa dāvana. Sāksim ar pop-up elementa izveidi. Paņemsim kartonu 21 cm garumā un 14,5 cm platumā. Saliksim uz pusēm un pa vidu uztaisīsim divas bigošanas līnijas. Pirms konstrukcijas veidošanās mums ir nepieciešams izvēlēties un pielīmēt fonu abām lapusēm. Ja vēlaties, labē pusē var izveidot papildus kabatiņu. Tā mērķim var izmantot divus papīra atgriezumus tā, lai viens no tiem aiziet apakšā zem otra. Pielīmējam fonus pie pamata. Neaizmirsim, ka no labas puses būs kabatiņa, tāpēc līmi uzliekam no trim malām, vienu malu atstājam neaizlīmētu. Tālāk ķeramies klāt pop-up konstrukcijas veidošanai. Tai mums nepieciešams sagatavot papīru strēmeles ar sekojošiem izmēriem. Vertikālās līnijas ir bigošanas līnijas. Salokam papīru pēc bigošanas līnijām sekojošā veidā. Ņemam platāku papīra strēmeli, maliņu salokam uz iekšpusi un pielīmējam pie pamata. Sekojam līdzi, lai strēmelītes centrs sakristu ar pamatas centru. Akurāti uzliekam līmi un pielīmējam. Līmes uzklāšanai es izmantoju silikona otiņu. Ņemam šaurākas papīru strēmeles, uzliekam līmi uz pēdiņas apakšdaļu un pielīmējam. Vispirms vienu strēmelīti, pēc tam arī otru. Izvietojam pēdiņas tādā stāvoklī, kā tiem būtu jābūt saliktā veidā. Pārbaudām, ka tie neiet virsū viena uz otras. Ja tas ir noticis, tad lieko var nogriezt ar šķērēm. Tad uzliekam uz tām līmi. Tāpat uzliekam līmi uz kastītes otro maliņu. Aiztaisam ciet un pielīmējam. Nu lūk, tā tam jāsanāk, pie tām grāmatiņa labi jātaisās ciet. Tālāk varam aplīmēt mūsu kastīti ar dekoratīvu papīru. Tagad ir laiks piepildīt kastīti ar mīļām lietiņām, kas rada rudenīgu noskaņojumu. Izvēlamies visu, kas mums patīk, un pielīmējam pie papīru strēmelītēm. Ko tāds rezultāts man ir sanācis, tagad varam ķerties klāt pie vāku veidošanas. Vākam mums vajadzēs paņemt divus kartona gabaliņus, sintiponu un audumu. Lai noteiktu vāku izmērus, ir jānomēra iekšējā grāmatiņa, kuru mēs tikko izveidojām, un jāpieliek klāt 5 mm augstumā un garumā. Veidā vāku izmērs mums sanāk 10,5 cm uz 15 cm.
Vākiem parasti izmantoja kartonu ar biezumu 1,75 mm. Kartonam virsū uzliekam sintiponu, a kartons nav jāsmērē ar līmi parāk rūpīgi. Galvenais, lai sintipons turētos uz tā un nekur nenobīdās, kamēr mēs neapvilksim vākus ar audumu. Ar šķērēm nogriežam sintiponu no visām malām. Noliekam kartonus ar miksto pusu uz leju. Audumu es ņemu ar rezervīti aptuveni 1,5-2 cm no katras malas. Uzliekam līmi uz garāko malu un aizlokam audumu vispirms no augšas un pēc tam arī no apakšas. Tagad noformēsim stūrīšus. Šo pirmo iegriezumu apstājamies aptuveni 1 mm attālumu no kartona un pēc tam nogriežam audumu pa diagonāli no stūrīša. Šeit galvenais nenogriezt lieko, lai pēc tam uz stūrīša mums neizveidotos caurums. Uzliekam līmi uz auduma stūrīti un aizlokam to uz iekšpusi. Tagad uzliekam līmi uz kartona un apvilkam to ar audumu. Nu lūk, divas vāku daļas mums ir gatavas. Tagad varam izveidot albuma muguriņu. Muguriņā es paņēmu to pašu kartonu, no kura mēs taisījām iekšējo grāmatiņu. To augstums ir 14,5 cm un platums aptuveni 3,5 cm. Muguriņā pa vidu es izveidoju 4 bigošanas līnijas, lai tā būtu elastīgāka. Tagad no auduma nogriežam gabaliņu tādā pašā izmēra kā papīrs. Uzliekam uz papīra līmi, rūpīgi izsmērējam un pielīmējam pie auduma. Nogriežam audumu no malām un uz auduma malām var uzlikt nedaudz līmes. Tagad ar instrumentu kniežu uzstādīšanai izveidojam caurumus un ieliekam tajos kniedes. Man tas sanāca aptuveni 2,5 cm no malas. Nu lūk, kniedes ir uzstādītas, tagad varam paņemt muguriņu rokās un nedaudz palocīt, tā, lai tā būtu elastīga un lokāna. Un grāmata labi taisītos ciet. Tagad pielīmēsim muguriņu pie vākiem sekojošā veidā. Uzliekam līmi uz muguriņas maliņu līdz pirmai bigošanas līnijai. Vēl
vienmērīgi izsmērējam līmi pa visu maliņu, var palīdzēt sev ar rotiņu. Pielīmējam mugriņu pie vāka, bet paskatīties, es to daru aptuveni 3 mm attāluma no malas. Pielīmēju līdz pirmai bīgošanas līnijai. To pašu atkārtoju ar otru vāka daļu. Pārbaudu, lai abas vāka daļas būtu uz vienas līnijas un nekas nekur nenobīdās. Ja tas ir noticis, tad šajā posmā to vēl viegli pielabot. Nu, tā jums būtu jāsanāk. Tagad ņemam gatavo iekšējo daļu. Tajā mums tagad būs jāuztais divi caurumi, kuros mēs ievarsim lentīti. Pieliekam tu taisni vāku vidū un no otras puses ar zimulīti varam atzīmēt, kur jābūt caurumiem, lai tie precīzi sakristu ar vākiem. Šeit es nedaudz nobīdījos no kameras, bet es domāju, ka caurumiņu veidošanas process ir skaidrs. Sasienam ar lentīti mūsu grāmatiņu un vākus un no otras puses izveidojam akurātu bandīti. Grāmatiņa ir gatava. Palicis vien pielīmēt papīru pie vākiem un pielīmēt arī dekoratīvu papīru uz tām. Nu ir pienācis laiks albumiem dekorēšanai, iespējams visinteresantākais posms veidošanā. Šeit jūs jau droši varat dot brīvību savai fantāzijai. Dekorēšanā es pārsvarā izmantoju izgrieztus elementus. Neaizmirstiet, ka papildus apjoms padarīs jūsu darbu interesantāku. Šī mērķa mēs izmantoju alus kartonu, bet jūs droši varat paņemt arī apjomīgu līmlenti. No apjomīgiem elementiem man šeit tiks izmantots tikai pāris ziediņu. Vienu no tiem es uztaisīju no foamirāna, tādā pašā tonī, kas jau ir papīrā. Un, protams, izmantojiet zāriņus un lapiņas, tie piedos kompozīcijai vieglumu un dinamiskumu. Lūk, šāds brīnišķīgs mini-albums man ir sanācis. Palicis tikai izvietot tajā savas mīļākas bildes. Būšu priecīga, ja šī neliela meistarklase iedvesmos jūs līdzīga albumiņa veidošanai.